Latvijā izveidota lielākā bērnu ratiņu kolekcija un tās īpašniece Agita Metla no Jaunpilslēš, kā iespējams tā ir viena no lielākajām Eiropā. Topošajā muzejā ir pat tādi ratiņi, kuros gulējas arī kāds nākamais muižnieks. Dienā, kad īpaši godinām māmiņas par šo kolekciju, stāsta Diana Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Agitas Metlas 100 ratiņu kolekcija iemājojas ģimenes kādreizējā kūtī ar cerību, ka šeit kādreiz varētu būt muzejs. Ja katram ir kaut kas, kas ļoti patīk, tad es no sevi atceros, man bērnības tikai rati. Tā sniegbumba jau ir iesākusi vēlties, tā kā apstāties es jau vairs faktiski nevaru, jo šeit, es saku, ir 100 rati, bet ir kaut kādi 20-30, kuri man vēl ir jāpaņem. Bērnu un lēļu ratiņi Agitas kolekcijā nonāk no dažādām Latvijas vietām. Šeit būs viena no vecākajiem, 63 gadi vīrietim no Madonas nesen atved. Vīrietis pats no kleits nonesa, ļoti lepns, 63 gadi, un pēc tam viņa brālīts tur ir gulējis, divi bērni. Nu, šī ir ļoti interesanti lēļu rati, kur īstenībā ir kopija īstiem bērnu sēžamiem ratiem, kuri bija tikai mužu kungiem un kungiem un pat karaļiem. Pašiem vecākajiem ratiem viņas kolekcijā ir ap 100 gadu. Katrs priekšmets te ir ar savu stāstu un vēsturi. Piemēram, pēckara gados rati bija zemi, tikmēr vācu ratiem laba amortizācija. Ja kolekcionāri izrādās pasaulē, ratu kolekcionāri ir ļoti daudz, par ko es agrāk nezināju, nu ļoti daudz. Nu tūkstošiem mēs esam, es neesmu tādu vienu, varbūt Latvijā es esmu lielākā, bet kolekcionāri ir daudz. Tad, protams, visiem ir vācu ražojumi, kur man arī ļoti daudz pārstāvēt. Tad Latvijas ražotie Liepājas ratiņi, es varbūt lepni, ka man ir lielākajā kolekcija, es varētu teikt, Eiropā, pasaulē. Cilvēku interese no malas sākus tā pieaugt, ka Agitu aicina veidot izstādes. Dēls un meita savas mammas vaļas prieku atbalsta. Savukārt viņas tēvs ir liels palīgs un piedalās ratu restaurācijā. Šobrīd ratu kolekcijas papildināšanai Agitē vēl pietrūkst veco laiku grabulīši. Diana Ābotiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.